satraucoši šie skati, un šobrīd esam sazinājušies ar kolēģi Lindu Bagoni, kur šovakar ir Stradiņa slimnīcā un seko līdz tur notiekošajam. Sveika, Linda, kāda ir jaunākā informācija tavā rīcībā? Sveiks, Jānis, sveicināts skatītāji. Jā, kādu pusotru stundu patiesībā šeit bija tāds miers Stradiņa slimnīcā, ka jaunas pacientes vairs nepieveda, bet pirms īsti mirkļi burtis pāris minūtēm bija diezgan briesmīgs skats redzams, ka atkal cilvēks, kas glāba citus, tika nogādāts ar nastuvēm šeit slimnīcā, ugunsdzēsējs. Nu, protams, man ir grūts priecas par viņu veselības stāvokli, bet izskatījās tiešām briesmīgi. Te pašā laikā iepriekš bija minēts, ka Stradiņa slimnīcā ir nogādāti jau 16 maksimas klienti vai dažādā veidā tur tieši cietušie. Konkrētais skaits laikam tomēr ir 9, jo pārējā bija dažādi citu veida saslimšanām un citi pacienti. Bet man līdzās ir slimnīcas pārstāve Lāsma Sīla, un viņi varētu sīkāk pastāstīt par to stāvokli un cik daudz mediķu šobrīd ir iesaistīti tieši, lai palīdzētu šiem cietušajiem. Jā, labvakar. Tātad šobrīd, kā jau minēts, slimnīcas neatliekamās medicīnas centrā ir mobilizēti visi esošie spēki, mediķi un arī no slimnīcas klinikām piesaistīti speciālisti un faktiski slimnīca ir gatava uzņemt, ja arī šis cietušo skaits ir lielāks. Lāsma, cik smagas ir cietušo traumas? Tātad cietušo traumas ir dažādas, ir vairāki, vismaz viens pirms tam bija, tātad pacients, kas bija smagākā stāvoklī, visi saņem ārstēšanu, ir arī divi, kas ir jau devušies mājās. Lāsma, šajā vakarā sociālajos tīklos cilvēki daudz runā par to, ka viņi ir gatavi saviem līdzcilvēkiem palīdzēt, vai tiešām kādu veidu palīdzību ir nepieciešama, jo, piemēram, tiek runāts par to, vai nav nepieciešams doties un nodot asins. Jā, tātad, jā, slimnīcā šobrīd asins rezerves ir pietiekamas. Katrā ziņā, ja arī būs tāda nepieciešamība, tad šo arī koordinēja valsts asins donoru centrs, un tad arī būtu lūgums sekot valsts asins donoru centra sniegtajām norādēm, kā praktiski to darīt.